Bieza sniega cepures, draudīgi pārliekušās pāri malai un gari ledus zobeni, kas teju gāzīsies lejā. Tā izskatās ļoti daudzi jumti un tie kļuvuši tik smagi, ka vairs neiztur. Vai nu iebrūk sāk tecēt vai arī iestājoties siltākam laikam ēkā sāk spiesties iekšā sniega ūdens. Rīgā neviens vien iedzīvotājs nenotīrīto jumta dēļ jauno gadu sagaidīs ar spaiņiem. Stāsta Judita Čunka. Āgenskalna ielas 22. Namu ieskauju ledus. Lai varētu skatīties ārā, logs burtiski jāizcer. Bet iekšā piektā stāv iedzīvotāji griež dvieļus, izlai spaiņus un bļodas. Pilgriesti ūdens spiežas iekšā pa logu palodas sienām. Lelde cīnās jau piekto dienu. Viss no jumta, ūdenim nav kur palikt, viņš ir aizcelis, aizslūšas rentstelis un viss tek cilvēkiem iekšā. Nokritušas tapetes, viss nolupusi krāsa un uzburbis laminācs no mitruma. Līdzīgi bijis arī pagājušajā ziemā. Ģimene nesen dzīvokli remontējusi un apdrošinājusi, taču ne pret šādu ligu, jo apdrošinātais atteicies garantēt atlīdzību šādas stihijas gadījumā. Sajūta, ka dzīvo tropos tā kā. Viss tek, pil, mitrums, viss ieguldītais darbs, taisīts, viss liekas par velti. Slapji griesti un sienas nevien piektajā stāvā, bet arī ceturtajā un pat trešajā stāvā. Apakšējā dzīvokļa saimniece sākumā domājas, ka kaimiņi aizmirstuši aizgriezt krānu vai plīs uz kādu caurule. Iedzīvotāji pieprasīšu nam pārvaldē notīrīt jumtu. Mums atbild, ka viņi visu savu līdzekļu ietveros dara visu iespējamo. Visu līdzekļu un tehniskā nodrošinājuma ietveros viņi visu dara. Jūs esat teicējuši, ka kaut ko dara? Viņi gan teica, ka strādājuši jau pa svētkiem, bet mēs to neesam redzējuši, ne arī izjutuši. Trūks tehniskā nodrošinājuma un trūks cilvēku, trūks naudas līdzekļu, lai gan mēs katru mēnesi tad regulāri maksājam apsaimniekotājiem. Apsaimniekotājs apgalvo, ka jumti šoziem jau reiz tīrīti un nu pat noslēdzies konkurss par atkārtotu tīrīšanu. Diemžēl, vesela virkne jumti tika tīrīti jau tad, kad parādījās pleķi dzīvokļos uz grieztiem. Ja. Diemžēl, vienkārši tāpēc, ka pietrūks tehniskās vienības ja, un nebija mums šie alpīnisti. Šodien jau alpīnisti strādā, un virkni mājas ir notīrīts. Namu apsaimniekotāji atzīst, ka situācija ir kritiska. Ne tāpēc, kad ir cauri vai slikti jumti. Situācija ir izveidojusies tāpēc, ka bēniņi ir silti. Tātad nav bēniņa izolācija, kuras rezultātā veidojās lasteks. Jo viss nelaimes sākās no tā, ka aizsals notekas, ūdenim vairs nav kur palikt, jumtu malās pie sienām veidojās ledus kluči. Visa ļaunuma sakne tie ir siltie bēniņi. Lai uz jumtiem nekustu sniegs, pērn daudzu namu bēniņos ierīkota ventilācija. Daudzos gadījumos šos logus, ja, kuriem jābūt ir vaļā, vienkārši cilvēki atrod pa vajadzīgu aiznaglot ciet. Nu, tad pirms ziemas mums bija izveidot brigāde tehniskajā centrā, kas braukāja pa bēniņiem un lauza vaļā aiznaglotos logus, lai būtu vēsi bēniņi. Zināmā mērā grēko arī Rīgas siltums, kas nevienmēr ir nosiltinājis savus siltuma mezglus. Rīgas domē uzsver, daudz dzīvokļu nami ir kopīpašums un arī iedzīvotājiem būtu vairāk jāpiedalās to uzturēšanā. Bet ja namu pārvaldēm trūkst līdzekļu jumtu tīrīšanai, pašvaldība gatava palīdzēt. Jā, tikai vai konkrēti pamatojumu, kādēļ, kāpēc nav šie līdzekļi, ja, un cik lielā mērā viņas vajag. Un, protams, nu, neatstās jau cilvēkus pilnīgi kaut kādā tur kritiskā situācijā, nu, pašvaldība darīs, kas ir viņas spēkos. Likums stingri nosaka, visiem jumtiem jābūt tīriem, taču kur vien skaties, visur lāstekas un sniegs. Daudziem neesot naudas, lai noalgotu tīrītājs. Ja var atļauties privātīpašumu, tad jāatlīdzina arī līdzekļu tā sakopšanai un jumta notīrīšanai, uzsver pašvaldībā. Par netīrītiem jumtiem namu īpašniekiem decembrī sastādīti 200 protokolu un izteikti brīdinājumi. Par šo neizdarību privātpersonām draudz sots līdz 250 latiem, bet firmām, uzņēmumiem un pašvaldības iestādēm pat 1000 latu. Judita Čunka, Valters Blums, Latvijas televīzija.